Re! Viss ēters ir te! Šajās dienās skolās notiek pēdējie pārbaudas darbi un atskaites laiks ir arī skolēnu mācību uzņēmumiem jeb firmām, kuras dibinājuši jaunieši, lai ko ražotu vai sniegtu pakalpojumu. Labākie no labākajiem pulcējas Jūrmalā, kur parāda sasniegto un cīnās par ceļazīmu uz finālu Eiropā. Par to turpināja Kīnca. Adrianai un Elīzai ir 12 un 13 gadi, bet viņas jau ir uzņēmējas. Ar nenomazgājamu krāsu aprakstot oļus, radījušas palīgu dārzniekiem augu norādes. Mēs redzējām, ka, tā, ka mūsu mamma strādā dārzā, tā var redzēt, ka viņa ir grūti, atšķirti, kas kur ir, un tad viņa tāda kļūst ir bēdīga vai dusmīga. Un tā mums arī radās ideja uztaisīt, atvieglot dzīvi. Mums ir domāti šie oļi. Redziet, viņus var ielikt, piemēram, burkānus pie burkāniem un jā, tā. Mums ir arī garšaugiem un veicam arī pasūtījumus. Limbažu vidusskolas skolēni ar lāzergriezēju veido personalizētus koka atslēgas piekariņus. Mēs paši iegādājāmies lāzergriezēju šim uzņēmumam. Tas, protams, nebija lēti, bet tomēr nopirkām viņu. Un vismaz tas mums dod brīvību, ka nav jāiet uz skolu griezt. Tas mums ir iedevis ļoti daudz pieredzi, ko oriģināli mācības stundās nebija iespējams saņemt. Jelgavas Spīdules ģimnāzijas uzņēmējas šo ir rotaļlietas. Uz katras ir bērna iniciāls atstarotājs – minmantiņa pildīta ar rīsiem. Tieši rīsi ir savādāks nekā, ko bērni ir pieraduši pie vates. Rīsi, viņi ir tāda čaukstoša sajūta, kas bērnu ieinteresē un padara to mantiņu patīkamu. Mēs esam oficiāli tā pārdevušas vienu produktu. Vienu mantiņu pagaidām? Jā. Bet nu, gan jau ka veiksies un pasūtīs. Un... Jā, mēs ļoti ceram attīstīties, turpināt popularizēt mūsu produktu, arī esam šeit. Bet Slokas pamatskolas jaunie uzņēmēji, brālis un māsa, no drēbēm šuj jostas, somas un penāļus, kurus ar gumiju var piestiprināt pie plānotāju vai dienas grāmatas. Viņi visi ražot no otrais izmantota apģērba, kurš ir sagriezts un sašūts, pārsvarā džinsas, tādā veidā samazinot ātrās modas ietekmi uz vidi. Jā, džinsu kabata un nu, pats bikses arī daļa. Izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija programmā šogad reģistrēti 1109 skolēnu mācību uzņēmumi. Finālā tikuši 20 labākie vidusskolas un 10 no skolēnu grupas. Uzvarētājs dosies uz Eiropas finālu, kur pārstāvēs nu jau visu valsti. Aija Kīncelovs-Peršovics, Latvijas televīzija.